tad ir tas miljonu vērtais jautājums, kā to izdarīt, kas jādara? Faktiski šis risinājums ir diezgan vienkāršs. Vispirms būtu nepieciešams tiešām stiprināt šo mūsu ekonomikas struktūru, panākt to, ka šī ekonomikas struktūra ir veselīgāka un balstās tiešām uz augstu pievienotas vērtības produktu ražošanu. Un tikai tad mēs varam domāt par kaut kādu papildus nodokļu celšanu un lielāku šo nodokļu iekasēšanu no šīs tautsaimniecības. Ja atkal runājot mūsu līdzībās, vispirms mums būtu nepieciešams šo gotiņu kārtīgi pabarot un kārtīgi apkopt, un tad mēs viņu varētu kārtīgi slaukt.